Nesen dzimušā brāļuka dēļ bērndārznieks Teodors šoruden neiet uz dārziņu, lai neatnestu kādu vīrusu uz mājām. Mēs uztraucamies, tāpēc vecāko bērnu nelaižam pagaidām dārziņā, lai mazākais puika nesaslimst. 4 mēneši tikai. Tā kā jā, baidamies. Un kāda ir tā pieredze pirms tam? Es slimoju. Bija dārziņā, tad slimoju diezgan, un tad mēs parasti visi slimojām arī. Jā, gan tētis, mamma. Baigi neārstējās, gaida 7 dienas tajā pāriet. Un jāārstē, tad ar 7. Jā, apmēram. Arī Kristiāns Kārlis turas vesels, lai gan uz dārziņu dodas. Nu, pagaidām vēl ir silts, pagaidām vēl puņķu nav. Gaidām pirmos augstos rudens vējus, un tad skatīsies, kā būs. Taču bērnu slimnīcas infektoloģijas nodaļā iestājas aizvien vairāk mazo pacientu. Vairākiem vīrusiem ir mainījusies sezonalitāte. Viņi ir iesklēdētāki pa visu gadu, un arī tai skaitā viņi sākās agrāk. Tā kā jā, mēs redzam gan vairāk stacionētas bērniņus jau tieši nodaļā ar dažādiem vīrusiem. Dominējošie varētu pateikt ir adenovīrus, entrovīrus ar dažādām tā izpausmēm, gan ādas izpausmēm, gan zarnu trakta izpausmēm, gan arī joprojām ar meningītiem, kas ir diezgan vēlu. Tāpat tās rotavīrusi, norvalka vīrusi un dažādi citi elpceļu vīrusi, ko patiesībā nevienmēr mēs katram pacientam nosakam un pierādam, jo tas ārstēšana nemaina. Bērniņi sanāk skolā vai studenti augstskolā, viņi ļoti cieši savā starpā kontaktē, galīgi neievērojot 2 metru vai kādas tur distances, jo viņi ir tikko satikušies. Un tāpēc pat tas viedoklis, ka varbūt ir sākusies epidēmija, daži domā, tā nav. Ir skolnieki atnākuši skolā. Ārste aicina pirmajās saslimšanas dienās noteikti bērnus uz dārziņu nevest un uz skolu nelaist. Inficēšanās sākuma posms bērniem ir grūts, taču tas nenozīmē gultas režīmu. Nu, vienmēr jāsēž iekšā, var iet arī ārā, ja temperatūra nav, svaigs gaiss palīdzēs, bet paliekam mājās. Un jā, ir dzīvē situācijas, kad sākās tāds non-stop slimošana gan dārziņā kopumā, gan arī varbūt viens ģimenes ietvaros, tad var pārunāt ar ģimenes ārstu šo situāciju, kad mēs varam ar klepu iet vai tekošu degunu jau uz kādu no kolektīviem. Covid gadījumi pagaidām ir ļoti reti, un omikrons visvairāk apdraud tieši zīdainīšus. Tāpat atcelta rekomendācija visus bērnus un jauniešus vakcinēt pret Covidu. Pasaules veselības organizācijas ieskatā tas nav nepieciešams. Taču inficētiem gan ir jāpaliek mājās, lai neaplipinātu citus. Aija Kīns, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.